Re! Viss ēters ir te! Violniece Paula Šūmane, altiste Jevgēnija Frolova un čeliste Anna Veselova augstāko muzikālo izglītību ieguvušas Austrijā. Muzicējušas kopā arī pirms tam, jaunās mūziķas nolēma izveidot trio Baltija. Meitenes atzīst, ka esot ļoti dažādas, bet kopā muzicēt tās vieno sieviešu spēks. Man liekas, ka mums kaut kas sakrīt ar enerģijām, tāpēc, ka mēs arī dažreiz saprotamies bez vārdiem, kas arī ir ļoti svarīgi caur mūziku vai pat vienkārši klusumā. Mums sapas cilvēcīgi, bet arī ļoti, protams, svarīgi, ka mēs esam instrumentāli vienā mēram līmenī, un tāpēc mums ir viegli vienoties par kaut kādām niansēm. Koncertā Latvijas Radio pirmajā studijā trio atskaņoja divus izvērstus opusus. Vīnes klasiķa Ludviga van Beethovena stīgu trio opus 9 sol mažorā. Un latviešu modernās mūzikas klasiķa Tālivalda Ķeniņa stīgu trio. Man sevišķi sajūsmanājās, jāsaka, Tālivalda Ķeniņš. Nu, tāds pilnīgi liels meistars, kas īsti savā laikā nebija saprasts ne Kanādā. Kanādas latvieši visi neko nesaprotu no viņa mūzikas, diemžēl 89. gadā. Viņš pēc dzimtenes apmeklējuma, viņam bija tik tiešām iedvesma ne pa jokam, kā saka, tāds dziļums un tāds traģisms un skaistums vienlaicīgi. Jaunais trio Latvijas publikai sev pieteica pērni, spoži debitējot Pētera Vaska fonda rīkotajā Latviešu mūzikas koncertu sērijā Mazajā mežotnes pilī. Par šo koncertu trio nominēts Lielās mūzikas balvai. Arī turpmāk koncertos mūziķis soli pievērsties tieši latviešu komponistu skaņdarbiem. Mums ir šī stīga tomēr iekšā patriotiskā, kas, manuprāt, ir katram mūziķim tīpaši tiem, kas arī daudz ceļo un arī mitinās ārzemēs, būtu vienmēr jāatpatur kā liels dārgums. Un ne tik bieži rodas jauna trio un tik jauki sastāvi, kas grib atskaņot kaut ko, ko viņiem jau ir vīzija, ko viņi grib atskaņot. Man ir milzīgs prieks, ka meitenes ir ļoti pievēršās arī latviešu komponistu darbiem. Un ir liels gandarījums, kad ir pirmais koncerts, bet kad viss turpinās un tikai plaukst un attīstās. Trio Baltijas stīgu stanējumā ieklausījās Līga Gaigala un Normunds Čirkste, Latvijas televīzija.